20. augustā Nīcgalē par godu māsas Mārijas Stefanas 100. dzimšanas dienai iesvētīja piemiņas krustu. Rasneču sārdžā, kurā atrodas šosejas Daugavpils Rīga malā, agrāk bija koka krusts, taču tika nolemts uzstādīt jaunu. Nīcgalas draudzei tie ir īpaši svētki. Nolikt dziedus pie krusta atbrauca visi, kam šis notikums ir nozīmīgs un svarīgs. Krusta iesvētīšanas laikā skanēja arī Mārijas Stefanas vārdi. Rasnačus Nīcgales draudzē, kuras baznīciņu var redzēt no mājas dārza, Dievs izvēlējās par manu dzimšanas vietu. Es priecājos, ka esmu dzimusi Māras zemē, kurai kopš 13. Gadsimta sākuma, kad pāvests Inocents III to veltīja mīļajai dievmātei, karaliene ir pati dieva māte. Es tik ļoti mīlu savu tautu ar tās daudzajām skaistajām tautas dziesmām, gaumīgajiem tautiskajiem rakstiem, ornamentiem, tās īpašajiem tikumiem un katolisko Latgali, ezerzemi. Es esmu ar visu sirdi latviete, latgaliete. Savas runas laikā priesteris aicināja uzskatīt šo krustu kā svētceļojuma vietu. Šī vieta ir lūkšanas vieta. Šī vieta ir ne tik daudz, kā mēs godinam māsu Mariju Stefanu, tāpēc, ka to atstāsim Dievam un baznīcai. Bet daudz svarīgākais ir tas, ka mēs caur šo krustu, caur šo lūkšanu, ko mēs šeit izsakam, paši tuvojamies Kristum. Tas ir mūsu personīgais svētceļojums pretī Dievam. Māsa Mārija Stefana dzimusi 1919. Gadā, vēl pirmskara laikā. Viņa strādāja par skolotāju Kalupes, Naujenes un Jēzupavas skolās. Tad viņa iestājās klosterī kara laikā 42. Gads, ja nemaldos. Un visa dzīve viņai īstenībā bija līdz 35 gadiem. Dievs aizsauca mūžībā, bet šī īsā dzīve viņai bija tas, ko viņa atstāja mums kā lielu piemēru. Pirmkārt, viņas dzīves biogrāfija, kas ir aprakstīta grāmatā dzīves dziesma. Un cenšanās pēc svētuma. Visu savu es laušu, tāda, nu, savu es pārveidošanu līdz tam, kāds ir mans Kristus, kāds ir mans Dievs, un es gribu būt svēta. Pēc krūsta iesvētīšanas Nīcgales baznīcā notika svētā mise. Pēc tās, koncerta laikā, skanēja dziesmas ar māsas Mārijas Stefanas vārdiem. Pasākums beidzās draudzes mājā ar māsu tikšanos, dalīšanos ar atmiņām un pārdomām.